Re, viss ēters ir te! No 2030. Gada enerģijas ieguvē vairs netiks izmantota kūdra. Tā šodien lēmusi valdība. Nozares pārstāvi uzskata, ka tā ir kļūda. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Kūdras izmantošana enerģētikā skar mērķi sasniegt klimatneutralitāti 2050. Gadā. Tāpēc Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija aicināja atteikties no kūdras izmantošanas. Ministrs uzsver, ka atteikšanās ļaus piesaistīt taisnīga pārkārtošanas fonda finansējumu – 184 miljonus eiro. Un kūdras izmantošana enerģētikā tāpat ir minimāla. Enerģētikā kūdras apjoms no kopējā visa kūdras apjoma, kas Latvijā tiek iegūts, ir 0,5% no kopējā kūdras apjoma. Attiecīgi 99,5%, kas kūdras tiek iegūta, tā tiek izmantota substrātu šajā ten izmantošanā, mežu audzēšanā, dārzkopībā un tam līdzīgi. Tam nepiekrīt Latvijas Nacionālā kūdras biedrība. Kūdras ieguva ir pietiekami liela nozara, lai izdevīgāk būtu netiekties uz Eiropas 184 miljoniem eiro. Ja mēs šobrīd runājam par kurināmās kūdras ieguves ierobežošanu, pārtraukšanu, mēs runājam arī par siltumu. Par siltumu šogad, nākamgad, pēc 10 gadiem, jā, un šādās krīzes situācijās pilnīgi noteikti, mums ir jāparedz, ka mēs varam kurināt savu kurināmo kūdru. Šie 184 miljoni nav tā vērti. Mēs šo naudu samaksājam nodokļos nozar 10 gadu laikā. Kūdra enerģijai ir jāsaglabā kā plāns krīzes situācijā, norāda valdībā, minot piemērus citās Eiropas Savienības valstīs. Protams, ārkārtējās situācijās ir ārkārtēji risinājumi. Un līdzīgi kā Vācijā, kas skaidri un gaiši iet prom no akmeņogliem, tagad vairāk dedzina akmeņogles, vai viņi pārdomās arī sev pilnīgo izeju no kodola enerģiju, to vēl laiks rādīs, tur ir liels politiskas domstarpības par šo laikam. Bet ārkārt situācijās, protams, mēs rīkosimies, kā tas ir nepieciešams. Neviens uzņēmums neieguldīs savu naudu, kurināmās kūdras ieguvē, jo tas nav tas pats, kas dārzkopības kūdra. Ja viņam būs pamatojums, ziniet, tad, kad varbūt kādreiz mums vajadzēs, tad mēs jums uzklupsim un paprasīsim ļoti daudz. Tā tas nenotiek. Valdība atteikšanos atbalstīja vienbalsīgi. Taisnīgās pārkārtošanas teritoriālais plāns tagad jāapstiprina Eiropas komisijā. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.